NATO otrdien parakstīja 1,2 miljārdus dolāru vērtu līgumu par 100 tūkstošu artilērijas šāviņu ražošanu, lai atjaunotu sarukušos munīcijas krājumus dalībvalstīs, kas piegādā bruņojumu Ukrainai. Pieņemā informācija liecina, ka līgums ļaus iegādāties kopā 220 155 mm šāviņu. NATO ģenerālsekretārs Jens Stoltenbergs izteicās, citēju, ir svarīgi aizstāvēt mūsu pašu teritoriju, vairot mūsu pašu krājumus, bet arī turpināt atbalstu Ukrainai. Par Rietumvalstu vienotību atbalstā Ukrainai šorīt interviju ar Latvijas vēstnieku NATO Māri Riekstiņu. Labrīt. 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 Bet sākumā gan par to, ka Turcijas parlaments vakar ratificēja Zviedrijas pievienošanos NATO. Kad un kāds varētu būt Ungārijas lēmums jūsuprāt? Īstenībā ļoti labs jautājums, jo Ungārijas amatpersonas līdz šim bija teikušas, ka Ungārija nebūs pēdējā valsts, kas ratificēs Zviedrijas pievienošanās protokolu. Nu, tagad sanāk, ka viņam ir jāpacenšās, ja viņi grib izpildīt šo solīto, tad viņam jāpacenšās to izdarīt līdz brīdim, kamēr Turcijas prezidents Erdogans parakstīs šo te protokolu. Bet es domāju, ka šobrīd, acīm redzot, tas process tiešām iegājas pēdējā fāzē un es saprotu, ka starp Ungārijas un Zviedrijas amatpersonām arī notiek konsultācijas, kādā veidā varbūt to kaut kādas atsevišķas jautājumas, kur būtu nepieciešams pārunāt, tas tiktu veikts, lai tiešām Zviedrija jau tuvākajā laikā pievienotos aliansē priekš Latvijas. Tas neapšaubām ir ļoti būtisks jautājums, jo šeit nav stāsts par skaistu jaunu karogu, vēl vienu karogu NATO štāba mītnes priekšā, bet par to, ka mūsu reģionā neapšaubām Zviedrijas klātbūt NATO uzlabos kopīgo drošību Baltijas reģionā. Jā, jūs arī minējāt, ka tad šīs sarunas ir sāktas, jo Orbāns Zviedrijas premjeru ir uzaicinājis uz sarunām, taču Ungārija nesot izvirzījusi prasības, tādēļ nav skaidrs, vai šāda saruna maz vispār notiks. Jūsprāt, tad ir iemesls notikt? Es labprāt pagaidītu varbūt šodien vai vēl rītdien, un tad, ja mēs redzēsim, un varbūt svarīgi arī ir nesapiņķerieties formulējumos. Viena lieta ir sarunas par kaut kādu starptautisku dokumentu, otra lieta ir varbūt diplomātiskas konsultācijas par atsevišķiem jautājumiem, kur tiek precizētas pušu pozīcijas. Tā kā, es domāju, ka, kā es jau teicu, process par Zviedrijas pievienošanos, manuprāt, ir iegājis fināla fāzē, un tas ir labi. Mm-hmm. Jā, un varbūt tas tiešām ir tuvāko dienu jautājums. Bet tieši pēc mēneša apritēs 2 gadi kopš Krievijas pilna mēroga iebrukuma Ukrainā. No pagājušo gadu eksperti arī sarunās ar mums šeit noslēdz ar dažādām pārdomām, piemēram, viens, ka cerējām uz vairāk Ukrainas uzvarām un plašāku pretuzbrukumu. Pat labam tieši mēnesi pirms 24. februāra. Kāds vispār šobrīd noskaņojums ir kopējais NATO? Kopējais noskaņojums NATO ir neapšaubām ir turpināt atbalstu Ukrainai. Un jūs minētais, vai tas citāts no ģenerālsekretāra Stoltenberga sacītā daždienas atpakaļ apliecina to. Es sagaidu, ka atbalsts Ukrainai vai šī tēma būs diskusija vai tālāks dienas kārtības jautājums tojošā aizsardzības ministra sanāksmē, kas februārī būs Briselē un neapšaubām gatavojoties Vašingtonas samitam šī gada jūlijā Vašingtonā. Arī tur jautājumi par tālāk atbalstu Ukrainai būs dienas kārtībā. Un no tām diskusijām, kurās es esmu bijis klāt, man nav ne mazāko domu par to vai informācijas, kas liecinātu, ka alianses starpā būtu vēlme samazināt atbalstu Ukrainai, jo es domāju, ka visas valstis, dalībvalstis NATO saprot, ka šis jautājums jau nav tikai par Ukrainas drošību, jo neapšaubāmi Krievijas agresijas apturēšana Ukrainā un Ukrainas spēja atbrīvot savu teritoriju, tas neapšaubāmi ietekmēs kopīgo drošības politisko situāciju Eiropā nākošiem gadiem un varbūt pat 10 gadiem. Jā, dažādi eksperti tiešām saka, Ukrainas teritorija atbrīvošana panākuma frontē lielā mērā ir atkarīga no Rietumvalstu atbalsta. Nu, pēdējā laikā aktuāls jautājums ir par plaisām tieši Rietumvalstu vienotībā. Nu, zinām Ungārijas pozīcijas atsevišķos jautājumos, zinām pavisam nesen Slovākijas premjera izteikumu, ka Ukraina nesot suverēnu valsts un atrodoties pilnā ASV kontrolē. Vai un kas jāmaina pašai NATO šajā atbalsta pieejā tieši Ukrainai šajā laikā? Kad parādās tādi dažādi viedokļi un pozīcijas. Vai tomēr tajā pieejā īsti nav nekas maināms? Redziet, ir atbalsts Ukrainai tiek veikts dažādās, kā saka, ir dažādi atbalsta virzieni. Tad ir viens, ko dara nacionāla līmenī valsts divpusēji. Un faktiski tas atbalsts, kas tiek sniegts tieši bruņojuma jomā, tas ir tas, ko veic dalībvalsts, kā saka, viens pret vienu sadarboties ar Ukraiņiem. Tas, ko dara NATO kā organizācija, tur nāvējošais, tā teikt, bruņojums netiek piegādāts
Tur ir vairāk atbalsts tieši apmācības organizēšanā. Politiskais dialogs, es varu tikai atgādināt, ka iepriekšējais NATO samits Viļņā vienojās par NATO-Ukrainas dialogu pacelšanu iepriekš nebijušā līmenī ir izveidota speciāla NATO-Ukrainas padome, kas ir faktiski vienīgā tāds sadarbības formāts ar jebkuru no NATO partneru valstīm. Tā kā, un šajā formātā ir bijušas, manuprāt, ļoti svarīgas un labas konsultācijas sanāksmes gan ar Ukrainas ārlietu, gan ar Ukrainas aizsardzības ministru. Tā kā ir lietas, ko dara NATO kā organizācija, un ir lietas, ko dara valsts divpusēji, un ir lietas, ko dara, piemēram, Eiropas Savienība. Un es domāju, ka diezgan daudz runāts par to, ko Eiropas Savienība tīri finansiāli atbalsta Ukrainas ekonomiku šajā ārkārtīgi sarežģītā situācijā. Sagaidām, es labprāt, kā saka, tur sakrustots pirks. Par to, lai februāra sākumā nākošajā Eiropadomes sanāksmē tik panākt vienošanās par nākošā lielā atbalsta, finanšu atbalsta izsniegšanu Ukrainai. Un šobrīd indikācijas īstenībā ir, es būtu, teiksim, piesardzīgi optimistisks. Protams, jāsagaida ir lēmumi, bet man liekas, viss iet arī pareizajā virzienā šeit. Mm-hmm. Vērtējot notikumus frontē, kamēr, kā jūs teicāt, Ukraina gaida vienotus rietumvalstu lēmumus, ir arī citi lēmumi, kas jau ir senāk pieņemti, mm-hmm. piemēram, F-16 lidmašīnas, tiesa gan vēl Ukraiņu karavīriem līdz galam ir jāapgūst, kā tās lietot, kā tam, ar tām manevrēt, bet vai tas būs garants, jūsprāt, tādai pamanāmākai Ukrainas virzībai uz priekšu? Militāri eksperti diezgan daudz ir izteikušies, ka neviena atsevišķa bruņojuma, kā saka, tā spēja varbūt fundamentālu lūzumu frontes līnijā neieviesīs, bet neapšaubām, te pašā laikā viss atzīst, ka gaisa spēku nostiprināšana Ukrainas puses radīs viņiem iespēju gūt pārsvaru tieši gaisā. Jā, tā ir taisnība, ka tās F-16 lidmašīnas varbūt šobrīd nav iesaistītas kaujas darbībā, bet lielā mērā tam ir pamatots arī iemesls, jo kā jau jūs minējāt, F-16, kā jebkura kaujas lidmašīna, tas ir pietiekoši sarežģīts mehānismus, kompjūteru, kā saka, aprīkojums, ko tu nevari apgūt, tā kā, teiksim, tu mācies autovadītāja tiesībās vai iemācīties vadīt pasažieru autobusu. Un šobrīd jebkura valsts, kas nodod Ukraiņiem šādas te ļoti sarežģītas kaujas spējas, arī interesēts, ka Ukraiņi spēja veiksmīgi tās izmantot, ka nav tā, ka pirmajā kaujas operācijā tās tiek pazaudētas. Tā kā tas ir, es domāju, ir objektīvs iemesls, kāpēc šobrīd varbūt tie F-16 nav jūtami, bet arī, es domāju, tā informācija, kas ir publiski izskanējusi no valstīm, kuras ir apsolījuši šo F-16 piegādu un veica apmācību, tad Norvēģi un Dāņi un Nīderlandieši, ka arī tur faktiski tā apmācību, šis apmācību process ir iegājis pēdējā fāzē, lai jau pieņemjot šo tagad pavasara mēnešos, jau mēs redzētu Ukraiņu pilotus izmantojot šīs tā kaujas spējas. Jā, tas, ko NATO pat labi ir izņēmis, protams, domājot par tādu jau lielāku arī drošības stiprināšanu mūsu reģionā, ir šīs vērienīgās mācības, apmēram 9000 karavīri, plaša militārā tehnika. Vai šobrīd ir kāda konkrēta informācija, kā šīs mācības tieši norisināsies un kādu vingrinājumu tad tiks veikt Latvijas teritorijā? Par to, kas precīzi un kuros brīžos tiks veikts Latvijā, par to neapšaubām informēs, kā tradicionāli to dara Nacionālajie bruņotie spēki. Es varu šodien tikai apliecināt to, ka tiešām militāra persona skaits, kas ir iesaistīts, plānots iesaistīts šajās mācībās, kas ies līdz pat māja beigām 13 NATO dalībvalstu teritorijā, būs 90 tūkstoši. Piedalīsies visu NATO dalībvalstu un arī Zviedrijas militārais kontingents. Būs vairāk kā 1100 kaujas mašīnas, ieskaitot tankus, bruņumašīnas, lidmašīnas, kuģi. Kādu zināli šīs mācības sūtīs potenciālam pretiniekam? Šīs mācības sūtīs to, ka NATO ir gatavojās dažādiem scenārijiem, gan sarežģītākiem, gan arī varbūt vai mazāk ticamiem, bet jebkurā gadījumā visu savu dalībvalstu, visu reģionu drošību uzskata par svarīgu esam. Un galvenais uzdevums ir atturēt jebkuru potenciālo pretinieku vispār lolot kaut kādas idejas par to, ka uzbrukums kādai no NATO dalībvalstīm būtu tas, kas atmaksātos. Tā ir atturēšanas politika, kas ir vēsturiski bijusi viena no NATO
politikas pīlāriem, kas arī ir nodrošinājis to, ka 75 gadu laikā kopš NATO ir dibināta, neviena trešā valsts nav uzdrošinājusies uzbrukt nevienai no NATO dalībvalstīm. Šī atturēšanas politika ir pierādījusi sev veiksmīgu 75 gadu ilgā periodā. Tā kā es domāju, tas ir apliecinājums, ka NATO ir nopietna aizsardzības alianse, kas adaptējās savā darbībā iepretim tiem draudiem, kāda konkrētā situācijā ir. Ir bijuši pasaules politikā, kā saka, vienkāršāk periodi, sarežģītāk periodi, bet NATO vienmēr ir spējusi atrast pareizo veidu, kā sūtīt signālu, ka mūsu drošība ir, ka jebkuras dalībvalsts drošība ir visu dalībvalsts drošība. Un es domāju, ka šī politika neapšaubām tiks turpināta, un šīs mācības to apliecinās. Jā, bet tomēr šie vēstījumi par apdraudējumu Baltijas valstīm, ka tam ir jāgatavojas dažādiem scenārijiem, par to arī runā valsts prezidents Edgars Rinkevičs, komentējot šos izskanējušās runas par iespējamu Krievijas uzbrukumu kādai NATO valstī tuvākajā gadu laikā. Pārdomāt racionāli un bez nolemtības sajūtas ir jāgatavojas visiem scenārijiem. Šādi saka valsts prezidents. Nu, dzirdot šādus izteikumus un redzot šādus virsrakstus ziņu lentēs, nu, es domāju, ka iedzīvotājiem var uzticību, ka varam tiešām būt pārliecināti, ka NATO var spēt aizstāvēt pirmo centimetru no pirmās minūtes. Nu, kā tad šobrīd šo trauksmi neradīt iedzīvotājiem? Nu, kā es jau minēju, ir iedzīvotājiem jāparaugās NATO kā kolektīvās aizsardzības organizācijas darbības vēsturē. Un šī darbības vēsture ir apliecinājusi, ka NATO ir vienmēr spējusi atturēt jebkuru potenciālo agresoru, No tādas rīcības, kas saistītos ar NATO teritorijas apdraudēšanu tiešā veidā vai robežu čērsošanu. Protams, ka šī brīža situācija, kad Krievija ir definēta kā viens no diviem lielajiem draudiem kopā ar starptautisko terorismu, un šī brīdī, kad Krievija veic šo agresiju Ukrainā, skaidrs, ka tas emocionālais fons ir pietiekoši sakaitēts un cilvēki ir norūpējušies un seko ziņu lentēm. Bet vēlreiz es varu tikai apliecināt to, ka, vai arī aicināt cilvēku skatīties to, kā NATO līdz šim ir spējusi darboties un aizsargāt savu valsts teritoriju. Un uzticēties arī savus bruņotiem spēkiem, arī Latvijas bruņotiem spēkiem, kuriem ir uzdevumi darboties nacionālā līmenī celt savu kaujas gatavību, bet tai pašā laikā strādāt kopā ar citu pārējo NATO dalībvalstu aizsardzības spēkiem, lai krīzes situācijā būtu spēja darboties kopā. Un vēlreiz šīs te mācības, kuras ir tagad pieteiktas un izsludinātas, un NATO tās neslēp. Neslēp arī šos iemestus, neslēp arī, kā saka, uzdevumus. Šo mācību laikā tiks atstrādāt dažādi vingrinājumi, tai skaitā papildus kaujas spēju pārcelšanu no Ziemeļatlantijas, no Ziemeļamerikas kontinentu uz Eiropas kontinentu. Tātad tās ir mācības, kuras ir nepieciešamas. Kā es jau vienā intervijā dažas dienas atpakaļ citā formātā minēju, redziet, arī lidostās notiek mācības ar mērķi, lai būtu gatavība, ja gadījumā kādu no lidmašīnām sežoties ciešā vārī, kādā veidā dienesti sadarbojās. Bet tas nenozīmē, ka šīs avārijas notikšanas lidostā ir neizbēgama. Tā kā šāda mācība organizēšana Eiropā nenozīmē, ka karš ar Krieviju neizbēgam. Taisnība šo mācību uzdevums ir sūtīt signālu, kā es jau teicu, jebkuram potenciālam agresoram, lai atturētu no šāda kara, lai novērstu šāda kara potenciālo izraisīšanos. Otavas konvencija šobrīd arī aktualizējies jautājums, ja nemaldos arī šodien Saeimas komisijas dienas kārtībā ir izskatīt šo jautājumu, iedzīvotāju vāc parakstus par to, ka vajadzētu izstāties savukārt divas dienas iepriekš. NBS un arī aizsardzības ministrs paziņoja, ka neplāno, ka nevajadzētu izstāties arī mūsu kaimiņi ir līdzīgās domās jūsu viedoklis. Redzēt, demokrātiskā valstī, īpaši parlamentārā republikā, parlamentārieši var diskutēt par jebkuru līguma noslēgšanu, par jebkuru līguma laušanu vai par izstāšanos no jebkuras konvencijas vai pievienošanos par kurai konvencijai. Un iedzīvotājiem neapšaubām ir tiesības izteikt savu viedokli. Protams, ir redzams, ka daudz ir atlājuši sevi varbūt tādas slēptas, nezinu, tur Klauzevica talantus un tā, bet es varu tikai teikt to, ka varbūt valkot paralēles ar NATO diskusijām, ja NATO ietvaros, dalībvalstu ietvaros tiek gatavots kāds lēmums, kuram ir specifiski militāra nozīme, vai, nu, kā saka, tas saturs, tad vienmēr tiek prasīts tas, ko pie mums tur Briselē NATO mītnē sauc, militārais padoms.
Respektīvi, militāristi nāk kopā un sagatavo kvalificētu ekspertu viedokli, tā lai tiksim, tas politiskais NATO spārns, vēstnieki un diplomāti, lai mēs varētu tad galvu to lēmumu pieņemt. Un es teiktu no pieredzes, ka jābūt ļoti, ļoti nopietniem argumentiem, lai politiskais spārns neieklausītos tajā, ko saka eksperti, jo tie jau ir mūsu aizsardzības spēki, kuriem būs krīzes situācijā valsts jāizstāv. Un aizsardzības spēki darbojās pamatojoties uz valsts aizsardzības plānu, pamatojoties uz NATO dažādiem, šobrīd NATO ir apsimināti trīs reģionālajā aizsardzības plāni. Šie ir neapšaubām sevišķas slepenības dokumenti, labprāt, mūsu potenciālie pretinieki iepazītos to. Līdz ar to nav sagaidāms, ka mūsu bruņotie spēki izstāstīs tur, kā saka, uz kartas ar būtiņām un kvadrātiņiem, kas notiksies kaut kādā konkrētā krīzes situācijā. Tā kā es tiešām personīgi vienmēr uzskatu, ka jāklausās vai jāņem vērā tas, ko saka eksperti, bet, protams, politiskiem spēkiem demokrātiskā valstī, parlamentārā republikā ir tiesības lemt, kā viņi uzskata par pareizi esam. Jā, bet ko saka starptautiski šobrīd nepienāk kāda signāla arī vēstnieku līmenī par to, ka Latvijā šāda diskusija šobrīd ir izstāties? Vai es domāju, kad neapšaubām vēstnieki, es šeit atrodos vēstnieku Latvijas vēstnieku sanāksmē Rīgā, man nav bijis iespēja satikt nevienu citas valsts vēstnieku Latvijā, bet man nav ne mazāko šaubu, ka jebkuras citas valsts vēstnieks, kas šeit Latvijā strādā, šo te diskusiju palaidz garām nav, un es domāju, ka kanādieši neapšaubām nav palaiduši garām šādu te diskusiju, ne tikai tāpēc, ka viņi ir Otavas konvencijas, kā saka, turētāji vai savukārt iniciatori, bet arī lielā mērā tādēļ, ka kanādieši pie mums ir ar lielāko kontingentu, kas palīdz nodrošināt to tādu drošības izjūtu Latvijā. Tā kā skaidrs, ka starptautiskie novērotāji šai te diskusijai seko. Un visbeidzot, mēs zinām, ka aprit jau 20 gadi kopš Latvija ir gan Eiropas Savienībā, gan NATO, un tāpat arī pašai aliansēji šogad aprit 75 gadu jubileja. To atzīmēs arī, jūs minējāt NATO sametā jūlijā Vašingtonā. Pavērtējot plašāk, kādas tad ir Latvijas tie galvenie ieguvumi esot NATO? Ziniet, es atceros 90. Gadu vidū, tad, kad ārlietu ministrijā mēs tā kā palīdzējām toreiz formulēt, kas varētu būt Latvijas ārpolitikas tie virzieni, un integrācija NATO, tad toreiz daudzi arī šeit pie mums, bet arī ne tikai arī ārzemēs tā vīpsnāja un teica, ko jūs tur jauni puiši kaut ko un meitenes esat atcerējušies, es nekad nebūs iespējams Baltijas valstī pievienoties NATO. Es domāju, tas bija absolūti pareizs lēmums. Mēs varam pilnīgi skaidri pateikt, ka šodien, ja mēs nebūtu ne NATO, ne Eiropas Savienībā, tad neapšaubā mūsu drošības situācija būtu tiešām neapskaužamā situācijā. Kas ir tas galvenais ieguvums? Redziet, diplomātijā viens no tādiem likumiem vai principiem, pie kuriem daudzkārt tiek runāts, ir nodrošināt tādu situāciju, ko var definēt ar tādu saukli, neko par mums, bez mums. Tas nozīmē, ka lai nodrošinātu situāciju, ka par tavas valsts likteni nelēm citi bez tavas klātbūtnes. Un Latvijai, diemžēl, ir, un citām Baltijas valstīm, ir ļoti bēdīga vēsturiskā pieredze, arī Ribbentrop-Molotov pakts, kad mūsu likteni toreiz 39. Gadā nolēma divi režīmi, nacistiskās Vācijas un Padomu Savienības, Staļina vadītās režīmas. Ar dalību NATO un Eiropas Savienībā mēs esam nodrošinājuši to, ka mēs esam pie galda, kur tiek pieņemti tieši lēmumi, kas attiecās uz mūsu drošības, valsts drošības interesēm. Mums pie NATO galda ir veto tiesības, ja tāds ir nepieciešams izmantot. Respektīvi, neviens vienīgs NATO lēmums nevar tikt pieņemts. Ja mēs tam nepiekrītam, ja mēs uzskatām, ka šajā lēmumā ir kaut kas jākoriģē, mēs nākam ar saviem priešlikumiem, meklējam kompromisu citām valstīm. Ar mūsu rēķinās? Ar mums rēķinās, līdzīgi kā mums arī jārēķinās ir ar citām valstīm. Bet mēs esam pie šī galda kā vienlīdzīgi dalībnieki, mēs esam tikai informēti par to, kas notiek šajās diskusijās, kas attiecās uz mūsu valsts un reģionu drošību, bet mēs aktīvi tur piedalāmies, domāju, tas ir neapšaubām galvenais ieguvums. Mums šorīt pie šī galda saruna gan jābeidz. Paldies, ka šorīt piesaistījāties. Paldies par uzaicinājumu. Paldies par sarunām.